Re, viss ēters ir te! Jā, ja vēlaties, lai jūsu sūtījums adresātam tepat Latvijā tiktu piegādāts līdz Ziemassvētkiem, tad šī ir pēdējā nedēļa, kad to nosūtīt. Gada nogale pasta iestādēm un kurjeru dienestiem parasti ir visvairāk noslogotais laiks. Turklāt šogad papildu izaicinājums rada arī Covid ietekmi uz transportēšanas iespējām un piegādes laikiem. Vairāk stāst kolēģis Ģirts Svirbulis. Latvijas pastam šobrīd lielākās galvasāpes rada starptautiskās ienākošās un izejošās piegādes. Galvenie sastrēgumi veidojas sūtījumos uz ASV, jo gluži vienkārši trūkst vietas lidmašīnās. Savukārt ar vietējiem sūtījumiem vismaz pagaidām problēmu nesot. Šeit mums tādas lielas kavēšanās šobrīd nav. Ir atsevišķas vietas, kur varbūt tās ir tiešām kaut kādas slimošanas, jeb šī te grūti izbraucamie ceļi atsevišķās lauku vietās, bet tā kopumā nē. Lielākie piegādes servisa uzņēmumi šobrīd jūt apjomu pieaugumu par 30 līdz 40%, salīdzinot ar pagājušā gada pirmsvētku periodu. Turklāt iepirkšanās un pasūtījuma drudzes ar katru gadu sākas ar vienu agrāk. Mēs bijām plānojuši sākt tādā pastiprinātā režīmā strādāt decembrī, bet realitātē jau sākām to darīt no novembra sākuma. Attālinātās iepirkšanās un līdz ar to kurjeru dienestu nozare pandēmijas laikā krietni izaugusi. Dažādās Latvijas vietās, kā sēnes pēc lietus aug jauni pakomāti, bet pirmsvētku laikā arī tie netiek galā ar visiem sūtījumiem, tādēļ pie skapīšiem veidojas sastrēgumi. Mēs ļoti ceram, ka mums arī izdosies uzstādīt papildus pakomātus arī tā skaitā Iļu ciemā, kur šodien tātad mēs dalām sūtījumus no busiņa. Lai cik tu lielus viņu būvētu, nenoliedzam kādā brīdī, mēs saskaramies ar to, ka viņi ir pilni. Decembrī sūtījumu piegādēm visticamā būs nepieciešams par vairākām dienām ilgāk nekā līdz šim. Tādēļ uzņēmēji aicina dāvanu sūtīšanu neatlikt uz pēdējo brīdi. Ja jūs mums šo sūtījumu nodosiet līdz 17. datumam, tad mēs apsolam piegādāt to līdz Ziemassvētkiem. Šīs nedēļas laikā, ja mēs nosūtam, ir 90, vairāk kā 90% varbūtība, protams, mēs piegādāsim laicīgi, atbilstoši tieši uz svētkiem. Piegādātāji arī īpaši aicina saņēmējus savu sūtījumu no skapīšiem izņemt pēc iespējas ātrāk. Pretī solot dažādas labumas, piemēram, par katru 2 stundu laikā izņemt sūtījumu, uzņēmums apņēmies veikt ziedojumu bērnu slimnīcai. Ģirts Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.